priecīgi tā kā ejam uz darbu, ļoti priecīgi. Un tad es ieraugu Paulu. Un sveiki, skatāmies acīs un esam ļoti laimīgi. Un sasveicināmies ar jebkuru pretī nākošu. Sešus vecākus, pagaidām tikai sešus vecākus, kas pārzina labi ķeipeni. Tā, uz pirmo sesto skaitīt. Uzdevums tātad tāds, katrai komandai jāsavāc seši burti uz tādas krāsas papīra, kāds jums ir uzlīmēts uz kartes. Šī seši burti atrodas tajās vietās, kur ir atzīmēts jūsu kartē. Skaidrs, burti nebūs redzamā vietā. Aleksandrija bija tuvumā tieši. Jā, bet tu atradi, redzi? Kur bija? Tur. Viņi domā, ka tās bija tās bija Es domāju, ka Yeah.
šai dzīvībai. Rākūs, ļauj man tevi noskūpstīt, tur, kur silvis sitas pūs, vidū pašai dzīvībai, kas ir Dievu parākūs, ļauj.